Sveicieni no Strasbūras šeit, Eiropas parlamentā. Tātad aizvadīta aprīļa plenārsesijas nedēļa, pieņēmām ilgadējo ziņojumu par kopējo ārpolitikas un drošības politiku, kā arī par kopējo drošības un aizsardzības politiku. Ziņojumos, par kuriem nobalsojām, iekļauts arī prasības pēc pātrinātas un apjomīgākas militārās palīdzības Ukrainai, pēc stīrām drošības garantijām Ukrainai pēc iespējamā pamiera, pēc ciešākas Eiropas Savienības un NATO koordinācijas, lai attīstītu aizsardzības spējas, kas ir savietojams un spējīgs atbildēt uz reāliem draudiem, kā arī pēc Eiropas industriālās kapacitātes nostiprināšanas, lai paši varam saražot to, kas nepieciešams mūsu aizsardzībai. Aizsardzības industrija attīstība un paplašināšana ir aktuāls jautājums arī mums Latvijā, un labvēlīgāk politiskie uzstādījumi šajā jomā Eiropas līmenī var palīdzēt industrijai attīstīties straujāk un vispusīgāk. Savā uzrunā debatēs par kopējo ārpolitiku norādīju, ka Eiropas Savienības spēja nostiprināties kā ģeopolitiskam spēlētājam ar pietiekami ietekmi atkarīgi no trīs lietām – saskaņotības, ātruma un apņēmības. Pirmais, mums jāstiprina Eiropas ārējās dienesta darbība ar īstu politisko rīcību spēju un izlūkošanas kapacitāti un koordinācijas rīkiem. Otrais, nosacījumiem jākļūst par reālu priekšnoteikumu mūsu darbībām. Katram eiro, ko tērējam attīstības palīdzībai vai citviet, un katram starptautiskam līgumam, ko parakstām, ir jābūt pakārtotam un saistītam ar Eiropas Savienības vērtībām un mūsu, protams, arī strateģiskiem mērķiem. Un treškārt, mums jāturpina slēgt tirdzniecības līgumus ar līdzīgi domājošām valstīm, lai mazinātu mūsu atkarību no nedraudzīgām valstīm. Diversifikācija, daudzveidība mūsu piegādes ķēdēs un partneru lokā ir ilgtermiņa ceļš uz noturīgāku un drošāku Eiropu. Un arī parlaments ne tikai debatē, bet balsoja par 26. gada budžetu. Tātad Eiropas parlaments šonedēļ apstiprināja 2026. gada budžeta prioritātes. Mēs no Eiropas konservatīvo un reformistu grupas virzījām un turpināsim virzīt konkrētas prasības par ārējo robežu stiprināšanu. Gan pret Krievijas fizisko apdraudējumu, gan pret migrācijas instrumentalizāciju uz mūsu ārējām robežām. Eiropas parlaments ar 441 balsi par un 173 balsīm pret pieņēma 2026. gada Eiropas Savienības budžeta prioritātes, uzsverot aizsardzību, konkurētspēju un noturību. Tiek prasītas investīcijas drošībā, inovācijās, enerģētikā un ārējo robežu stiprināšanā. Tāpat budžetā jāparedz pilns un nepārprotams atbalsts Ukrainai. Eiropas parlaments balsoja par rezolūciju attiecībā uz Baltkrieviju. Es biju ICR grupas deleģētais sarunvedējs rezolūcijā par Lukašenko režīma represiju paplašināšanos. Rezolūcija nosoda Lukašenko režīma pieaugošās represijas, tostarp vēršanos pret Baltkrievu diasporu Eiropā un trimdā devušos Baltkrievu ģimenēm. Tā aicina uz konkrētām sankcijām pret režīmu pārstāvjiem un pieprasa Eiropas Savienības dalību valstīm nepakļauties politiski motivētiem Interpol orderiem. Sarunu gaitā ar pārējo politisko grupu pārstāvjiem izdevās panākt rezolūcijas teksta pastiprināšanu, iekļaujot skaidru aicinājumu uz konkrētām sankcijām pret Baltkrievijas režīmu amatpersonām, represiju īstenotājiem un atbalstītājiem. Šīs nedēļas debates un balsojums Strasbūrā akcentēja jau daudziem zināmu. Eiropa vairs nevar atļauties vilcināšanos ārpolitikā un aizsardzībā. Taču kopēja izpratne par to un šīs izpratnes iedzīvināšana lēmumos un rīcība politikā ir tas, pie kā darbam ir jāturpinās. Tas īsumā viss par to, kā noritēja Eiropas parlamenta noslēdz, aprīļa sesija. Noteikti būs daudz arī izaicinājumi. Tādā skaitā, ka šajā sesijas laikā viena no skaļākajām ziņām ir ASV nulle jau ieviestie tarifi gan pret Eiropas Savienību, bet arī virkne ASV sabiedrotajiem partneru valstīm. Līdz ar to es domāju, līdz nākamajai sesijai, kas noritēs maijā, šis būs viens no galvenajiem jautājumiem, par kuriem lauzīsim šķēpus gan šeit Eiropas parlamentā, gan Eiropas Savienības kopumā, kā tad veidot attiecības ar jauno ASV administrāciju, gan šo tarifu karu kontekstā, gan arī ar ASV klātbūtni šeit, Eiropā. Par to jau ziņošu tad
nākamreiz, maijā, uz tikšanos. Atā!